virskārtu te līdz caurteku, lai var ielikt lielo caurteku. Reku viņi te ir. No mietiņa līdz mietiņam. Jāieliek būs caurteku. Jāizrāk būs grāvis, un tad pa to visu mal. Re, kur ir pažarnieku dīķis vai bedre. Šinī vietā. Šinī laukumā, re, ko redzēt. Ienāks grāvis iekšā. Nezinu, kaut kā tas tur arī grāvis nāks te. Nē, te būs nāks tas grāvis nāks te. Garš to laukumu, bedri tā, un te ies caurteku, un tad tecēs apakaļ turien. Tā sistēma būs. Te jau vēlāk redzēs. Noņems tagad te augstnes virskārt, tad ir sākšu rakt grāvi pēc tam. Un ko plānu maiņu te mazliet? Sākšu rakt šito saucamo pažarnieku bedri. Te viņi ir priekšā. Tā tad jau parādīšu pa kādiem posmiņiem, kā viņi izskatās. Sanāk, diezgan garlaicīgs pasākums ir. Turpinu rakti bedri, uztaisīt domāliņu. Melnzem sakārtoju, tur pēc tam nevarēs tikt klāt, nu grūti diezgan būs tikt klāt. Tagad sāku ar dziļāko vietu, šito pašu baseinu apakšu. Izrakšu dziļumu viņu, viņš ir pilno, un tad taisīšu slīpumus uz visām malām. Tā kā te, tur, te. Bez tam šeit, tas būs pēdējais, ko es rakšu, te ir ceļš. Tā sistēma, kā es roku. Jā, jo man nav tīri bedres viss projekts, kā es varētu sākt no turienes rakt un tad ierakties līdz turien, es izroku vispirms bedri un tad uztais slīpums uz malām. Tā kaut kā. Vēl viena lietiņa. Kā es varēšu dabūt dziļumu tai bedrei, šim tieši, jo man sanāca tā, ka nav projektā ieliks te dziļums šitai bedrei mazēji. Parasti kaut kā 3 metri. Es uztaisīšu virsmu, laiku man ir tā bedra. Tādā veidā es redzu augstumu un reku ir dziļums arī, cik ir no tā augstuma dziļums. Tā es arī vadīšos. Paņem 35, 54. Un uztais jaunu virsmu. Līdzenu virsmu. Reku nomēram kausus, kur atrodās. Reku ir augstums 35, 54. Viss. Iestatam. Reku ir 0. Viss pa 0 tagad ir. Augstums manī. Viņš man rāda augstumu. Lai šitāda augstuma, man vajag 3 metrus. 3 metrus dziļumā. Šeit jau 80 centimetri, jau kā 2 metri. Bišķi vairāk kā 2 metri jāieroka.
Tāda sistēma šajā reizē. Labi, jārok 3 metri. 2 metri izrakti jau. Vēl palicis metrs. Sākās tāds baigs sūdīgais materiāls jau. Zilais māls. Tāds viņš ir parasti apakšā. Tev būs jābrauc jārok. Vai, ka te baseina nav. Te. Tas līkums būs jārok. Bija jau 3 metri. Apakšā tāds snušaināks parādās jau. Snušmāls. Nu, 3 metri. Gruntsūdens vēl baigi netek. Tas ir labi. Citreiz jau plovs triktīgi iet jau tā bedri. Tāds dziļums būs tādā pusē.
parādīt, kamēr vēl smuka tā bedra. Ka jau gruntsūdens sāk parādīties. Viņas sāks brukt visās malās iekšā. Bišķiņ palicis, ko izrakt. Tālūk, bedra izrakta, mazā. Tāda viņa izskatās. Ko jāsāk rakt? Jāsāk rakt ir mals. Slīpumiem vispārējo. Neforšākais pasākums tagad. Tās mals. Tā es te braucu pa to rekuru malu. Rekur ir stūrs. Te jābūt kodam 1,20 m, pēc tā aizkaus platumā. Malā jābūt ir te vietas slīpums. Te slīpums un no šitās malas slīpums, tas tā tiekas. Pirmais, kas jāizrok šitā. Šitais gals. Telē ekskavators tev taisn. Vieglāk strādāt. Lai nekrīt iekšā. iekšā. Tā viņš te visi iekritīs, kamēr es te rakšos.
Tagad man virsme ir uztaisīta, tad es varēšu droši tur sabruks iekšā, varēšu paņemt augstumu, kā tur vajag. Parasti grūtāk, ja tev uzzīmē tikai ar krāsu. Tev mazo četstūrīti šito taisnu stūri. Tad tu izroc un viss, un tad tu sāc tās malas taisīt, bet tev nekādas vairs atzīmes, ne, tev nav šitais 3D vai GPS vai 2D nav. Un tad šitā aizbraukt ceļ, tev jau augstums atkal nav. Tad atkal grūti pievilkt malas pareizās. Nu, ja tā viss tā pareizi un smuki grib. Tā es esmu cīnījies pirmos gadus, kad sāk strādāt. Bedra bija jārok mežā. Nu, bija kā abets. Neviens neko pamācīt nevarēja. Nebija kas pamāca. Tā arī pats tur ņēmies un darīja. Un arī izdarīja. Tagad forši būs kādam man šī video paskatīties. Ja būs kādreiz jārok kaut kas tam līdzīgs. Kad es pirmo bedru raku, man vispār nebija kas pat pasaka, kā vispār iesākt rakt. Vienkārši aizbrauc, ja ka tev jārok bedrs. Tad tu tur stāvēji un domāji, kā vispār šitos visus slīpumus salaist kopā un sadarīt. Bet, nu, izrak. Viss bija kārtībā. Kā saka, pirmā reize tā grūtākā. Šitāds bedres forši ar rotu tiltu rakt. Tu vari sagriezt viņu šitā forši visādi noslidināt, paņemt visus līkumiņus, kā vajag. Vispār ir vieglāk izrakt. Divreiz vieglāk. Zemi paredzēta sāna malā likt. To pusi rakšu no tās puses. Tā es te darbošos. Reku bišķi atsek tā mala. Un rekur ir lieta tāda, kad reku no šitā stūra jādabon līdz šitam stūrim tā līnija. Un šitais tev viss kritums ir lēzenāks, viņš ir 1:1,3. Šitais ir 1:1,5. Un šitā nav tie sāni. Un tā ir vienīgā mala, kas ir lēzenāka. Tad arī sākās tā problēmiņa. Kad šitien rekur ir lēzenāks, pēc tam tev te ir šitos stāvāks jātaisa. Tur arī prasītos rotors, tu viņu varētu smuki sagriezt te. Un uztaisīt to maliņu. Un pēc tam šito mierīgi uztaisīt. Vēl projektā reku forši var redzēt to maliņu. Nu, citreiz visu laiku
ka esmu vecs bez. Vieglāk vienkārši pār kontrolītē būs. Kā sanāks, tā sanāks. Lūk, reku tā lēzenā mala, to es esmu uztaisījis. Lēzenā mala, kas iet iekšā. Slīpēt visu laiku. Pa lielam viņi ir gatavi. Tagad jātais tas lauziens uz stāvāku malu. Kas ar šito kaustu tādu grūtāk tā varētu sagriezt rotoru un smuki tā novilkt. Tagad mana šito kaut kas te jāveido pa to līniju. Kaut kas jānoņem lielums. Tie divi dažādi slīpumi kopā, tad bišķiņ jau čika rēsti. Kuram gan nepatīk čika rēties mazliet. Lēnām sāk plūst ciet jau.
daudz slīpumu, jau nevarēs salaist šo malu kopā. Jālīdz no māliem. Sākumā paņem bišķi stāvāk un pēc tam pieslīpēt. Cik vajag. Jāuztais te malu pēc kā vadīties. Tā mala diezgan svarīga, jo tad savādāk bedra būs šķīvi, ja izlaidīs šitin tā. Sākumā gribās jau, lai tā bedra tāda smuka. Pēc tam, kā viņi sāk visu aizpūst ar gruntsūdeņiem, tad paliek pilnīgi žēl, ka mokies daries. Pēc tam viņi visu aizpūst. Darīt. Reku māliņu brūk iekšā. Viens no grūtākajiem uzdevumiem izdarīts. Savais stāv tas slīpums ar šito slīpumu. Šitinī galā būs vieglāk salaist, jo es varēšu no turienes paņemt slīpumu tā smuku un tad pabraukt uz šejienu un paņemt smuki. Tur jau vairāk vietas nav. Varētu uzbraukt un smuku uzvilkt no abām pusēm. Tas gals bišķi tāds sarežģītāks. Lūk, tādu malu man sanāca. Tagad šito maliņu tev var pabraukt. Tev vajag. Nostāties tur tā smuki. Tīvi linieji. Šte. Augšā pa viņu. Kas teica, ka bišķi vieglāk ir šo galu izdarīt.
Tāpatā šitanī stūrī ir reku grāvis iet. Tas stūrs nevajag tik precīzi, jo tu būs grāvis. Reku te iet grāvis, šities ir grāvis. Otrā pusē arī iet vienā grāvis iekšā. Tagad te līdz pašā augšai kaņķis nav jātais. Viena puse, tā izskatās puse bedra gatava, puse negatava. Tā tās bedras top. Ko jābrauc rakt otra pusi? Parādīšu, kā izskatās. Kurš iezots te rakties. No, vai kur uztaisīt to. Kamēr vēl var tik klāt, jāaiziet pastīties, vai tur nav tāds no šejienes izskatās kā līdzens, vai tur nav apaļš. Izveidojies. Viss būtu smuki, jāizkāp jāpārbauda un viss. Nevis pēc tam jādomā, kā izlabot, ja vajag. No, to var redzēt no šejienes. Kaut kā jau te nav riktīgi. Tur vajag bišķi dziļāk paņemt, lai te tā mala taisna. Savādāk aiziet augšā. No. Kad piepildīsies ūdens, varēs redzēt, ka tur iziet mala augšā un tad ūdens būs. Nu tā bedra būs šķīda, nebūs četkantā. To visu vajag zemāk. Tā ir arī viena no niansēm, kam jāpievērš uzmanību. Es esmu redzējis, kā izskatās, nevis izredzes taisni, daudz maz taisni. Tad ūdens vienkārši nav, nu tā smuki, bet kaut kā šitā nogriezt, kad piepildās ar ūdeni. Tā, tad nu labošu. Jāiet vēl pārbaudīt. Nu jau labāk. Višķiņ pats gals vēl lējais stūrs bišķi jāpaņem, tā būs labi. Tā viņš sanāk, ka daudz lietas nevar redzēt no augšas.
skats mainās. Tas vizuālais mainās, ka ir kaut kas zemā. Aizkāpj ārā. Neparbaudu. Misija, var teikt, ir pabeigta, jo tad plūst viss tā vēl prom. Bedre gatava. Izskatās. Re, kur nāks. Te būs jāro grāvis. Šitā grāvi. Nāks te un tieši uz šito stūri. Te būs grāvis iekšā cauries. Tā kā tur ūdens plūst visu laiku, te būs šitā bedra būs tad pilna visu laiku. Darbiņš padarīts. Jā, ka uztaisīja arī pēdējo malu, ceļa malu. Tā bedra izskatās šodien, pastīsimies, kā izskatās rītā. Būs ūdens sakrājies droši vien, jau beigt tā kā.